Fotogrāfam Eduardam Zariņam šogad aprit 140 gadi. Viņa dzīvē smagas sekas atstājušas padomju varas represijas un bēgļu gaitas, kurās fotogrāfs ar fēdējo vilcienu devās kopā ar savu mazmeitu Jutu. Nonākot bēgļu nometnē Vācijā, Zariņš nespēja aizmirst savu profesiju, un kā atceras viņa mazmeita, opaps aizvien nodarbojās ar fotomākslu. Kādam bija kāds aparāts ar fotogrāfiju, nevienam, bet nu, kaut kas gadījās. Un te viņa, es tik atceros, vienā vietā bija, tā viņiem pagrabā ierīkoja tā, nu, tā darbnica, un tā viņi tur attīstīja bildes, tur es kādreiz skatu, bet es jau man bija turies kāds 6-7 gadi, nu, ko tad es vai ne? Un tā viņi tās bildes attīstīja, un bija man lielie brīnumi, ka tāds nekas nav, pakar gaisā uzreiz kaut kas sāk parādīties. Eduarda Zariņa mazmēta Juta zina stāstīt, ka strādājot alūksnē, viņas opapam vislabāk padevies uzņemt grupu bildes. Opaps ir bijis tas, kas vislabāk varēs tās grupas salikt kopā tā, ka itin visus cilvēkus ļoti labi var redzēt. Un mūsu tā fotogrāfa darbnīca tā ir baznīca, tūlīt pretī baznīcai. Tā kā ļoti izdevīgi laurāšanām, kristībām un visādām tādām lietām iesvētībām, tūlīt no baznīcas pāriet pa ielu pie fotogrāfa klāt. Fotovēsturnieks Pēters Korsaks teica, Zariņš ir viens no vecākajiem Latvijas fotogrāfiem, un šobrīd Korsaka mērķis ir apkopot informāciju par vēl citiem Latvijas laika fotogrāfiem, lai izdotu grāmatu. Tiesa gan šis darbs ir visai sarežģīts, jo daudzi materiāli atrodas muzejos vai privātās kolekcijās. Ja par Zariņu pirms diviem gadiem viņu pārbidīja pie dzimtas kapos galienā, un tāpēc arī šoreiz gribējās, lai viņa atgriešanās alūksnē būtu gan, tā teikt, fiziski, gan arī garīgi. Viņš galu galā ir mācījies Štiglice tehniskās zīmēšanas skolā. Tas nav mazsvarīgi, kā latviešu zemnieks, ja, es domāju, viņa tēvs, aizsūtīja dēlu, ja viņš pats vēlējās tur nokļūt. Un ja viņš nevarēja izteikties, viņš nepalika par gleznotāju, tad viņš sevi varēja izteikt fotogrāfijas. Korsaks uzsver, ka Latvijas laikā fotogrāfs ir bijis ļoti cienījams amats. Ja mūsdienās fotogrāfijā ļoti daudz, kas tiek samontēts ar datoru palīdzību, tad kādreiz tas bija neatkārtojams mākslas darbs ar apbrīnojumu kvalitāti. Visas nozīmīgākās lietas no dzimšanas līdz aiziešanai, kāzas, bēres, kristības, visu taču gāja pie fotogrāfa. Un tas ir tā vēstures gaita, kuru mēs neesam piedzīvojuši. Mēs tagad varam skatīt, apbrīnot un vērtēt, un arī labi zinoši cilvēki. Nu, es, piemēram, varu pateikt, kuros gados tā bilde taisīta. Jā, citi atkal teiks, jā, šitie tērpi bija tad modē, tā ka no vienas fotogrāfijas var daudz ko nolasīt. Alūksniešu Eduarda Zariņa fotoizstāde Alūksnes pilsētas bibliotēkā būs apskatām vēl līdz mēneša beigām.